Es kavēju autobusu, so man jāsķer. Jūs nevarat laisvīgi pabosties. Tagad es gulēju 2 stundas. Tagad ir jau 10, es runāju ar draudzenu pa video chatu, bet tagad cieši skatīties graudzenu pavēlnieku, un šī vlogā neko jūs neredzējāt, kā jau visos pārējos 17 vlogos. Es nevaru iedomāties, ka līdz Ziemassvētkiem ir 1, 2, 3, 4, 5 dienas, 6. Tas ir galīgi čau. Sveiki visiem! Tagad ir... Tagad ir 23, 46. Es montēšu šo vlogu. Un iespējams nedaudz video klipu priekš klases, lai mēs varētu pasmieties kopā, ko mēs izdarījām par šiem 3 mēnešiem. Vai arī to es darīšu rītā, man nav nejausmas, bet jā, tad jau tikamies rītā. Atā!